Lai kaut ko iegūtu, nereti nākas kaut ko zaudēt. Pie šādas atziņas nonākuši ļaudonieši, kuriem beidzot būs iespēja uz novada centru Madonu nokļūt pa asfaltu. Ceļa posmā Ļaudona Madona, jeb uz tā sauktā mūrnieku ceļa, pārbūves darbi jau ir sākušies, taču līdz ar tiem arī iedzīvotāji protests pret ceļmalu augošo koku nozāģēšanu. Tas labi, ka tiek taisīts, bet ir viens bet. Projekts paredz to, ka tas viss tiek nozāģēts nost. Un tos kokus visus savāc projām, tas tur būtu tāds sīkums, bet nu... Vectēvs tās eglis bija stādījis, un nu, viņam tā kā buferjoslu darbojās un gribās, lai arī nu, paliktu. Jo tā it kā nav nekāda problēma, un viņiem tas būtu pat pretīm nākoši, tāpēc, ka viņiem būtu mazāk izdevumi grāvja izbūvē un arī koku zāģēšanā. Uzrunājot objektā strādājošos būrniekus, Agris saņēmis apliecinājumu, ka konkrēto ceļa posmu būtu iespējams izbūvēt tā, lai 30-gadīgās eglis nav jānozāģē, taču šobrīd būrnieks stingri pieturoties pie izstrādātā projekta. Trijās vietās šitāds egļu audzējums, un es domāju, kad sāk projektēt, braukā gan arhitekti, gan projektētājs, viņš apsako no sākuma objektu, kaut vai to ceļa posmu, vai kaut vai kādu būvi, nu tak vajag bišku padraudzēties ar galvu un paskatīties, kā viss iekļaujās ainavā, nevis vienkārši visu nolīdzināt un nekas nepaliek. Tikmēr lielākā daļa ļaudoniešu, kuri jau paguruši gadu desmitiem karot par asfaltu, esot gatavi samierināties ar notiekošo. Nu kā 11 metri no ceļa vidus skaitās, teiksim, ceļa zonā, viss, ko tu var izdarīt. Man arī stādījumi atrodas aiz šiem 11 metriem, līdz ar to es neuztraucos, ka man kaut kas varētu notikt. Tas vienkārši cilvēks savā laikā nezināšanas dēļ. No šofera viedokļa es uzskatu, ka dienu pusē, kas tur tie koki skaisti ir, viņi jauki forši, bet viņi aizsēc ceļu un pavasaros un rudeņos tur ir slīd. Tā kā te ir dažādi jautājumi. Ir daļa saimnieku, kuriem ir jāsakop savas teritorijas, tā saucamās meliorācijas, lai tie ceļi varētu tikt izbūvēti. Cilvēki ļoti grib, lai viņiem kaut ko iedod, šajā gadījumā tas ir ceļš, bet ja mēs kaut ko gribam, mums ir jāiedod kaut kas pretī. Katram savi 5 centi, tā teikt, ir jāpiemēt, kādam jāsakop teritorija, kādam tiks nogrieztas koks. Nu, diemžēl, lai attīstītos, kaut kas ir jānoziedo, bet es domāju, tas ir tā vērts, jo Ļaudona nekad netika. Līdz Madonai pa tādu asfaltētu cieto segumu un šajā gadījumā beidzot vismaz viens ceļš un pirmais solis, es domāju, ka būs, nu tālāk jau skatīsimies, domājam, plānojam, ceram, uz skals nav arī asfaltu kādreiz izbūvēt. Jāpiebilst, ka Ļaudonas pagasts ir vienīgais Madonas novadā, kuram līdz šim nebija melnā ceļa seguma savienojuma ar novada centru. Šis projekts pēc 60 gadu gaidīšanas tomēr tiks beidzot realizēts, kādi 5-6 projekti jau ir noairēti, no atteikti un ļaudonieši cerības ir saglabājuši līdz šim brīdim un beidzot tas notiks. Kas ir patērēts, kas ir ieguldīts, nu man gribētos teikt bailes domāt, ka varētu būt, ka es kādus 10 gadus mazāk dzīvošu dēļ šitā ceļa, lai mēs pie viņa tiktu. Bet tas bija tā vērts, beidzot cilvēki varēs braukt tīrām mašīnām, drošībā. Tiesa dzirdēt arī apgalvojumi, ka labāk būtu bijis izbūvēt autoceļa Jēkabpils Madona ceļa posmu, kas salīdzinoši ar mūrnieku ceļu ir 5 km īsāks. Latvijas ceļi un tāpat ministrijās ar filozofiju nenodarbojās. Viņi ņem vērā, kurš ir augstākas klases, kurš skaitās intensīvāks un to viņi arī asfaltē. Un tāpat arī šajā gadījumā viņš ir taisnāks un viņu būtu vieglāk izbūvēt. Tur savukārt ir ļoti daudz privāti īpašnieki, viņš ir šaurāks un līdz ar to visas birokrātijas dēļ iespējams, ka tur nekad neizbūvēt. Ļaudonai asfalts būs un eglis, kas jau daļai ir apzāģētas, visticamāk arī ja nolemtu atstāt aizietu bojā. Tādēļ šis gadījums kausa ar ļaudonieši, lai kalpo kā viela pārdomām projektējot ceļus citviet. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.